Šodien lielākais vējš būs. Kaut kā viennozīmīgi būs normāls pūtens šodien. Un vēl izskatās, ka pats tas stiprums ir kaut kur rainā mērsraks, engura, ragaciems. Tā viņš kaut kur no pūkstens. Pagaidām 12. Jā, viņš tā ir tur tusējās. Nu, kolka jau visu laiku plāns sekojuši. Braucam no Jūrmalas kauguriem. Būs kolks pusi. Nu, principā tur vajadzētu mums būt kaut kādiem 2-3. Tur vēja ātrums būs 32 metri. Tad jau redzēs, kāds izskatās. Atbraucām uz kolku. Pastīsimies, kāds un te tas trakais vējš ir. Te jau 33 metri sekundē rādās. Bet nu, atkal esam starp kokiem. Stipri vēja neredz, var tikai viņu dzirdēt tur. Pie jūras, ejam meklēt. Mani! Atkal šitas smukais dzīvnieks. To atnes, to aiznes. Interesanti izskatās. Netāris pārpaldās. Daudz maz mierīgs. Atur tā kā ar līniju.
Esam kolks rāgā. Pūš pamatīgi. Pūš pamatīgi, viļi pamatīgi. Baigi labi izskatās. No tās puses ir atklāta jūra. Tā ir kur līdzis. Ja? Tur tāda līnija iet. Tādā, var redzēt, svējuši nāk, viņš atcitās. Tā ir viļi tāda strīpa, porša. Interesanti izskatās. Viss mierīgi, vējš liels, jā, bet